Tēta tēt, jeb aci pret aci ar Rīgu. Adīšana ir bijusi mana sirdslieta jau no agras bērnības. Mana mamma iemācīja jau 5 gadiņos adīt zeķes. Man tas ļoti, ļoti patika. Viss sākās ar privātiem individuāliem pasūtījumiem, protams, ar draugiem, radiem, ģimeni. Un tad es sapratu, ka pasūtījumi kļūst arvien vairāk un vairāk, kad ir nepieciešams jau veidot komandu, jo tas viss aizsākās manās mājās. Nu, lūk, šeit ir mūsu darbnīca, kur arī top visi mūsu adījumi. Gan šalas, gan cepures, gan arī visi citi mūsu izstrādājumi lielākā daļa. Un šeit šobrīd arī top lielvārds raksta šala. Šī ir karte, kur ir izveidots šis te lielvārds raksts. Un šis raksts tiek arī izadīts. Šeit, lūk, ir jau gatavs izstrādājums, jau šis te raksts tiek iedīts šallē.